kinoteātros sākot no 7. marta redzam Latvijas kinostudijas Forma veidotā traģikomēdija Džimlai Rūda Ralalā. Lai gan filmā redzam daudz plaši pazīstamu un pieredzējuši aktieri, šoreiz pievērsīsimies kostīmu mākslinieces profesijai, bez kuras šī filma zaudētu tās latvisko garu. Sandra Silva vairāk nekā 20 gadus darbojās kā kostīmu māksliniece un ir veidojusi tērpus daudzām latviešu filmām, tādām kā Limuzīnas Jāņa nakts krāsā, Cilvēkbērns, Rīgas sargi, kā arī jau iepriekš minētai Džimlai Rūda Ralalā. Es mācījos no Rīgas Lietišķās mākslas vidusskolas no 9. klases aizgāju. Un man mamma strādāja modeļnamā, un tāpēc viņa aizgāja uz kinostudiju strādāt. Un man patēvs bija operators kinostudijā, labs operators, viņš ļoti labs filmas uztaisījis. Bija vienkārši jāgrib, drusku bija sakari, protams, jo man tur bija pazīstami, un es jau tā kā pirms mācību beigām jau pastrādāju tādiem zemākos amatos, jo ne jau pa kostīmu mākslinieku. Un tā tas viss aizgāja pakāpeniski. Tēlu un skici es izdomāju pati. Protams, režisors ir arī tas, kas jā vai nē, tā kā kino jau ir kolektīvs darbs, un viņš jau pateiks, vai viņam patīk vai nepatīk. Ļoti daudz, kas atkarīgs arī no režisora un to, kā viņš uzticās tam māksliniekam. Protams, ka jaunieši sāk strādāt, bet vistrakākais tas, ka nav tā pēctecība, nav tā prakse. Tā kā man bija, ka es pastrādāju no sākuma mazgāju zeķis vai ne, bet tagad ir ļoti daudz tādu jauniešu, ka viņš vispār nemaz negrib to zemāko darbu darīt. Viņš es tagad esmu mākslinieks, es tagad kalnus gāzīšu, bet tā jau nevar vajag kaut kādu tādu, bišķiņu to praksi arī. Tā praksa ir ļoti svarīga. Tur vajag izpētīt vēsturi. Visu zināt, visu novēlēt, ne tikai pa apģērbiem, bet vispār vēsturi kā tādu, visus notikumus, kas tajā laikā ir bijuši. Tagad jau pie mums arī var mācīties kultūras akadēmijā, bet par mākslinieku nav. No akadēmijā ir modes nodaļa. Es domāju, to augstāko vajadzētu dabūt kādu izglītību. Bet galvenais, es saku, te viņai vajadzētu nākt, pieteikties, varbūt kaut kur iefiltrēties un sākt strādāt pa kaut kādu višķiņu, pa palīgu. Tad viņi varētu pēc tam pa asistentu, pa tādu strādāt un aiziet. Šobrīd baigi grūti, tāpēc, ka nav jau tās iespējas tik lielas, kā kādreiz bija, kad bija kinostudija un kas strādāja, filmēja kaut kādas 9 filmas gadā un cilvēkiem visu laiku bija darbs, bet man, paldies Dievam, paveicies, kad es neesmu mainījusi profesijas. Visu laiku kaut kā ir gadījies, ka es visu laiku savā profesijā strādāju. Un katru gadu ir kaut kāds liels projekts vai kas, kad ja man tagad būtu tā, kā man ir tagad, es varu izdzīvot. Pat varu pastrādāt šito lielo projektu, kas man tagad ir, un es varu varbūt ziemu izvilkt,